Kā cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, bērniem bāriņiem vai bērniem ar funkcionāliem traucējumiem pēc iespējas vairāk palīdzētu un pietuvinātu viņus sadzīves apstākļiem lielākajam vairumam sabiedrībai tik ierastajiem, pasaulē domāts jau no pērnā gadsimta 50. Gadiem, bet Latvijā šis process iesākts pirms 7. Tas nozīmē neveidot bērnu namus, bet gan ģimenei pietuvinātākas formas, bet aprūpes centros atstāt tikai pašus bezpalīdzīgākos cilvēkus, kuriem nepieciešama dienakts aprūpe. Lai arī Latvijā pie šādiem jauniem sociālajiem pakalpojumiem jau strādā, tomēr joprojām nav sasniegts vēlamais rezultāts, jo Latvijā joprojām ir bērnu nami un joprojām ir pašvaldības, kurās nav pieejami pilnvērtīgi sociālie pakalpojumi minētajām grupām. Lai uzlabotu situāciju, piesaistīts finansējums no Eiropas Savienības fondiem aptuveni 90 miljonu eiro. Mēs izmantojam pēdējo mums doto iespēju visdrīzāk no struktūra fonda līdzekļiem saņemt, līdzekļu šādam mērķim, jo vispār tas ir nacionāls pasākums un par saviem līdzcilvēkiem ir jārūpējas katrai dalībvalstī. Kurzemē gatavs iesaistīties šai projektā izteikušas visas pašvaldības. Uzrunātie sociālās jomas pārstāvji atzina, ka daudz jau darījuši. Piemēram, ir dienas centri cilvēkiem ar funkcionāliem, arī ar garīgiem traucējumiem. Tāpat pieejama atbalsta pasākumu ģimenēm, kurās ir bērni ar invaliditāti, tomēr ir vēl daudz ko uzlabot. Piemēram, mums jau 15 gadus lieliski darbojas dienas aprūpes centrs personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Tagad dienas aprūpes centrs Salspuķi, bet mēs skatāmies, ka šī projekta sakarā mēs varētam attīstīt nodarbinātības darbnīcas. Jo ļoti svarīgi šiem cilvēkiem ir saprast, ka viņu darbs var tik novērtēts. Teiksim, ar naudu, saņemt algu. Šobrīd Kurzemē ir 4101 pieaugušais ar garīgu raksturu traucējumiem. 119 no tiem darbojas dienas aprūpes centros. Mazākam skaitam pieejama aprūpa mājās un iespēja būt grupu mājā. Savukārt specializētās darbnīcas nav pieejamas nevienam. Projekta mērķis ir lielos sociālās aprūpes centrus aizstāt ar nelielākām formām. Mēs esam vienmēr bijuši par to, ka institūcijā jāatrodas piemērotam klientam. Tas ir klients, kurš tiešām, kuram ir vajadzīga šī sociāla aprūpe, kuram vajadzīga veselības aprūpe, kurš tiešām nespēja pilnīgi, nespēja tikt galā ar sevi ikdienā. Savukārt bērnu namos šobrīd Kurzemē dzīvo 177 bērni, ir 4 lieli un 1 mazs bērnu nams. Projekts paredz, ka lielos centrus aizstās neliels, ģimenei līdzīgas mājas, tāpat tiks strādāts, lai ir vairāk audžu ģimeņu, aizbildņu un adopciju. Ar funkcionālajiem traucējumiem šobrīd Kurzemē ir 1164 bērni. Šai grupai projekts paredz sociālo aprūpi savā pašvaldībā, kā arī atelpas brīžu pakalpojumu vecākiem. Līdzekļi tiks piesaistīti no Eiropas sociālā fonda arī ERAF. Savukārt subsidētās darba vietas tiks veidotas sadarbojoties ar Nodarbinātības valsts aģentūru, bet sociālā uzņēmēja darbība attīstīta ar Altum finansiālo atbalstu. Finansiem piesaistīšana ir atkarīga no izvērtēšanas procesa, jo tas ir obligāts nosacījums, ka cilvēkam no sākuma ir jāsaprot, kas viņam ir nepieciešams, un tad var sniegt pakalpojumu, lai nebūtu tā, ka uzbūvē mājas un tās stāv tukšas, piemēram. Šobrīd bija paredzēts, ka izvērtēšana jau beigsies šī gada laikā, diemžēl. Dažādu iemeslu pēc tas nav noticis, mēs būsim spiesti pagarināt to par pusgadu, bet tātad tik līdz tā izvērtēšana un arī atsevišķos plānošanas reģionos tas būs iespējams, tas notiks, tad uzreiz arī pakalpojumu var sniegt, finansējums faktiski naudas stāv un gaida, kad viņi varēs izmantot. Nu, ieguvumi jebkurā gadījumā tie būtu cilvēkiem un tās piedāvātās lietas, bet viņš diezgan lēni viss tagad virzās uz priekšu un kamēr visi tie sagatavošanās darbi, jo neko nevar iesākt, kamēr nav veikta izvērtēšana šo cilvēku. Viss vēl tā ļoti lēni notiek. Mums jau varbūt gribās tā mazliet ātrāk, bet periods projektam ir ļoti garš un arī iespējas noteikti būs. Tāpat uzrunātie jomas speciālisti atzina, lai projektu īstenotu veiksmīgi, nepieciešams sabiedrības atbalsts. Sabiedrībai mazliet tolerantākai kļūstot, attīstot pakalpojumus, šie cilvēki var dzīvot mūsu sabiedrībā un viņi nav jāizolē. Arī attīstīt šos medicīnas pakalpojumus, lai viņiem nebūtu pēc saviem pakalpojumiem jāstāv rindā, lai viņi adekvāti tūlīt varētu saņemt atbalstu no ģimenes ārstiem, no psihiatriem. Nu, tas būs atkarīgs no tā, kā pašvaldības pašas izvērtē savus iespējas, cik ļoti pašvaldības pārzina savu klientu vai dzīves,
vai ne? Un tas būs varbūt tas ļoti atkarīgs no tā, kā pašvaldības savā starpā spējas sadarboties. Jo tas ir, protams, saprotams, ka mazs pašvaldība neatvērs ne tur dienas centru, neko, kad šī sadarbības ar viņām būs vajadzīga. Projekta īstenošana sāksies nākamā gada pavasarī. Tā darbības periods ir līdz 2022. Gadam. Pēc šī projekta beigām tad ir skaidrs, ka tas būs nacionāls pasākums, tas būs jāfinansē no valsts no pašvaldību budžetiem, jo cilvēki pieprasa šādas pakalpojumus. Lai vairāk uzzinātu par šo projektu un jau darītu zinām par savām vajadzībām, minētās projekta mērķi grupas jau šobrīd var vērsties savas pašvaldības sociālajos dienestos. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Skrundas televīzija.